Pirmām kārtām jau noteikti attīstības pilns un iespējams pat teiksim, izaugsmas ziņā šī gada laikā esmu ieraudzījis visvairāk, nu vislielāko jau attīstību un izaugsmu tieši sevi. Un pat nedaudz pārsteidzoši varbūt, cik daudz ir sanācis izdarīt, bet tāpat laikā pirms šī gada es sev pateicu, ka tagad fokus ir absolūti uz floorballu un man ir savi mērķi tur un tos esmu apņēmies sasniegt, tāpēc jā, gāju uz to, lai pirmkārt lai attīstītu sevi un tālāk jau tās visas pārējās lietas un visas sasniegumi nāk līdz tam. Aizbraucot tur spēlēt tās pirmās spēles un tās visas emocijas, tas ir pavisam kaut kas cits, tāpēc noteikti tas bija savā ziņā pat šoks arī, kas ietekmēja gan visas komandas, īpaši arī manu spēli, bet noteikti pēc tam es izveidoju savus secinājumus par to, kas notika, kā notika un tas man jā, ļoti laba pieredze, kas man palīdzēja tālāk turpināt augt un palīdzēja man veidot jaunu un varbūt attīstīt izpratni par floorballu un to, kādam jābūt spēlētāji. Grūti raksturot un ja tā skatās, tad sanāk, ka trauma, kas man bija, es viņu biju ievilcis diezgan ilgi un arī nospēlēju daļai ar viņu arī visu čempionātu. Un, tas traumas posms īstenībā bija ļoti tāds kritisks un kas pat es pat neteiku sliktā ziņā, bet noteikti sliktā ziņā, ka es nevarēju palīdzēt komandai, bet viss noteikti tā, kā tam jānotiek, un tas laiks, kas bija man nost no floorbola, un tas tiešām lika man padomāt par to, kā es redzu to sportu, un ko es gribu tajā izdarīt, un tas mani raisīja tādu motivāciju par saviem mērķiem, par saviem sapņiem, un noteikti atgriežoties atkal laukumā, noteikti es atgriezos ar lielu deksmi uzvarēt katru spēli un ar to, ka es esmu to visu traumas posmu arī trenējies un centies tikai uzlabot to, ko es varbūt nevarētu, ja es uz laiku spēlētu. Tā kā es to posmu izmantoju kā iespēju, nevis kā kaut ko atņemt un līdz ar to atnākot atpakaļ. Es jūtos labākā jebkādu un es ceru, ka es arī to parādīju savā spēlē, lai gan, protams, ir grūti raksturot sevi. Sapiņi un mērķi floorbolā man nav mainījušies, un noteikti viens no tiem vienmēr ir bijis spēlēt ārpus Latvijas robežām, lai pēc iespējas vairāk arī attīstīt savu spēli un sasniegt savu potenciālu šajā sporta veidā. Tāpēc es neteiktu, ka tam bija konkrēts brīdis. Es zināju, ka beidzot vidusskolu man pavērās šīs iespējas, kad Tā kā tas mans mērķis bija attīstīt savu potenciālu pēc iespējas vairāk, es sapratu, ka tas ir no visām pusēm pareizais lēmums turpināt ceļu augstākā līmenī un tas arī, manuprāt, ir īstais veids, lai savu mērķi piepildītu. Par savu interesi spēlēt ar Latvijas robežām jau mēs pārminām vārdu ar Latvijas izlases treneri jau 19 nometnēs, kas bija apvienots ar izlasi un Jau tajā brīdī pat es jau izteicu interesi par to, ka jā, es vēlētos to darīt un kad man noteica ne konkrēti, bet posmu, kad man vajadzētu padot ziņu un uzrakstīt par, kad jā, es vēl projām to gribu un viņš kā izlases treners noteikti gribēja man palīdzēt un varbūt sākumā tas nemaz nebija runāts tieši par viņu komandu, bet vispārīgi par spēlēšanu ārzemēs, jo arī viņa mērķis ir noteikti attīstīt Latvijas floorbolistus, kā viņš var palīdzēt un palīdzēs iespējas vairāk. Un, jā, un tad, kad pienāca šis laiks, tad arī es padevu ziņu, ka jā, vēl projām vēlmi ir saglabājusies. Un lai gan nebija vienkārši sākumā un tādā savā ziņā, ilgāks laiks viņš pagāja tādā neskaidrībā par to, kas būs, kā būs, vai es vispār varēšu spēlēt ārzemēs, bet beigās atkal viss notika tā, kā tam jānotiek, es domāju, un sanāca, ka atbrīvojās vieta tieši Kobē, un viņš bija gatavs paskatīties, ko es varu izdarīt arī tur.
Es negribētu nosaukt varbūt kaut kādas konkrētas lietas vai kaut ko tādu, ko es gribu sasniegt. Es varu pateikt to, ka tiešām mans mērķis ir redzēt savu potenciālu šajā, jo pašlaik tas arī man ir neskaidrība par to, tā, ka, cik augsts es varu nonākt, un tas noteikti ir viens no maniem motivatoriem, bet es varu teikt to, ka noteikti es darīšu visu, lai redzētu, cik liels ir mans potenciāls šajā sporta veidā. Un dažos vārdos pasakot, tas ir, kad es eju ārpus savas komforta zonas, eju detalizētāk, tas ir dzīve citur, dzīve vienam pašam, lai gan kam arī es esmu gatavojies, noteikti jau, es teiktu, arī pēdējo gadu. Noteikti spēlēšana augstākā līmenī savas vietas pierādīšana, zinot to, ka nekas man tur nav solīts un nekas man tur nebūs vienkārši iedots un viss man būs tikai pašam jānopelna, bet tāpat laikā tas varbūt manī nerada kaut kādu nedrošību, bet gan patīkams satraukumu par to, kas nāks. Tāpēc. Noteikti izaicinājumi, kas nāks, būs, viņiem būs jānāk un es noteikti darīšu savu labāko, lai tiktu ar viņiem galā. Noteikti, pirmais, ko es varu pateikt, ka mērķis ir skaidrs, un tas ir uzvarēt divārī līgu, un tas jau, tas mērķis, protams, nav arī noslēpums, ka tas jau ir gājis arī gadus iepriekš, un kaut kas ir traucējis varbūt šo mērķi nesasniegt, bet šogad sastāvs ir mainījies, diezgan pamatīgi, es pat teiktu, un vairāk pieredzējušie spēlētāji ir beiguši spēlēt, un bet to vietā noteikti ir nākuši jauni un perspektīvi spēlētāji. Un sastāvs, lai gan sastāvs būs jauns, es domāju, ka prasmes komandai pietiks un vēl aprojām mērķis paliek uzvarēt šo divārī līgu. Kā jūs teicu, tā gatavošanās, tas nav tikai tagad, kad es uzzināju, kad es došos tur, es zināju, kad pēc vidusskolas beigšanas es vēlos sākt dzīvi patstāvīgi, un to jau es arī darīju laicīgi, kā jau tu teici, ka ar to pašu ēst gatavošanu un visu savu veļas mažgāšanu un māju tīrīšanu, it kā tādas vienkāršas lietas varbūt citiem liekas, bet īstenībā tas ir ļoti svarīgi, ka arī tās var izdarīt, un tas kaut kādā ziņā tevi pieradina pie patstāvīgās dzīves, un jā, tā kā tādā ziņā esmu, tādā ikdienas dzīvē es esmu gatavojies kādu laiku un noteikti darīt visu patstāvīgi un tāpat tās arī patstāvīgi trenējos un es pašlaik netrenējos pēc ne komandas iesūtītā plānas un pats vācu informāciju par to, ko tieši man vajag un kā man vajag un manuprāt es uzticos sev un tam, ko es izvēlos, lai arī kļūtu labāks. Par pārcelšanos jā, es tev minēju, ka pārstāšanās būs ar ģimeni kopā un braukšu noteikti ar mašīnu un savā ziņā apvienosim to tā kā ekskursiju un jā, un ģimene tad jā, aizvedīšu prom no Ligzdiņas un tur arī atstās paši brauks apakaļ. Tas nopelns ir ļoti liels un jau no paša bērnības un ir ieaudzināts, ka ģimene ir visvērtīgākā lieta un kaut kādas sasniegumu un visi pārējais, tās ir tikai blakus lietas, bet jā, ģimene vienmēr ir bijis pats svarīgākais un jebkurā brīdī esmu varējis iet pie ģimenes pēc atbalsta un tā kā loma ir bijusi nozīmīga, bet, protams, nav bijis tā, ka es uz to paļaujos, jo es saprotu, ka arī šī pārcelšanās tas prasa patstāvību un es nevaru paļauties uz to, ka kāds man varēs uz laiku fiziski atbalstīt, bet noteikti ģimene vienmēr rundīs ar plakus un ir snieguši šo atbalstu, kad vajadzīgs. Ja man ir jāatcerās kaut kāds varbūt viens moments, noteikti momenti ir daudz, bet tā, ja tu man jautā tieši par konkrēti, ir šī bilde, ko jūs arī ielikāt, kas ir šī nemaldos piektā titula uzvarēšana jauniešos. Un varbūt, ka nav kaut kādi brīži, kur mani ļoti uzmundrina, man šeit, ka vienkārši svarīgākais ir, kad viņi ir blakus un viņi tev var uzklausīt, kad tas ir vajadzīgs. Un tas, manuprāt, arī ir svarīgākais un nav pat runa par vai ko uzmundrināšu vai tamlīdzīgi. Vienkārši, kad viņi tev ir blakus un noteikti es arī gribu pieminēt, ka arī tagad pat savā ziņā man jau ir radies jaunas ģimenes loceklis, kas ir man draudzene un kur es vērtēju tikpat stipri kā savu ģimeni un arī tagad šis ir
tiešām tikpat liels atbalsts, kā ģimene ir bijusi līdz šim, un arī par to esmu ļoti, ļoti pateicīgs. Ja mēs par tam runājam par ģimeni, tad arī Mārtiņš ir savā ziņā visu šo manu bērnības posmu, kad esmu kļūst salīdzinot šo par pieaugušo. Viņš ir gājis vienmēr līdzi, un es pat viņu varētu nosaukt par savu otro tēti varbūt. Arī tikpat ļoti arī viņa atbalsts, un tās visas sarunas arī, tas, ko tu tikko minēji par tādu mērķu uzstādīšanu, es zinu, ka es savā ziņā biju diezgan pašpārliecināts ar šiem saviem mērķiem, bet tas noteikti ir bijis manā raksturā vienmēr, un tas pat savā ziņā ļauj, tā kā tas manī vienmēr ir vilcis uz priekšu, un jā, tie mērķi un sapņi, ko esmu teicis bērnībā, ir bijuši lieli, bet es tiešām esmu piegājis viņiem nopietni, un tiešām es arī vēl projām tās lietas, ko es esmu viņam pateicis, viņš droši vien zina, bet vēl neesmu izpildījis arī uz tām sevi. Jā, noteikti, lai gan tagad es dodos prom, kurši vienmēr paliks man kā vieta, kur es uzaugu, es gribētu teikt, jo es sāku spēlēt, es ļoti, ļoti agrā vecumā, un vienmēr kurši ir vieta un komanda, kur es esmu gūst visas emocijas, ko es esmu gūst līdz šim šajā sporta veidā, un man liekas, tas ir pētam neatverams, un neviens man to neatņems. Un runājot par šo pulkvedi, noteikti liels lepnums, jo es zinu, ka domāju, ka daudz tiecās pat šis balvas, kas ir jaunie un perspektīvē Džeki, kas tagad arī gūst šīs emocijas, par ko es tikko runāju. Tā kā, jā, tiešām liels lepnums un prieks, kad izvēlējās tieši man. Jā, šī vārdi, ko teica Mārtiņš, bija tiešām arī man pat, es pat teiktu, negaidīti tā pašā laikā glēmojošu emociju pilni, jo jā, tas par manu bērnību un par manu izaugsmu kā spēlētājiem, kā cilvēkam, viens no cilvēkiem, kas mani pazīstis vairāk, ir tieši Mārtiņš, un tas, kā viņš runāja par to, kā ir bijis, un jā, kā ir gājis, bija tiešām emocija pilna, un tad tā arī ir lieta, ko es noteikti atcerēšos vienmēr, un runāju par šo statuju. Jā, man, ja gribat dzirdēt apakšā stāstu, tas ir, kad mana tēta māsa kopā ar viņas uztaisīja šo radošo, pat nevar nosaukt, figūru statuju. Varbūt citi nesapratīs, par ko iet runa, bet jā, tas bija radošās darbnīcas un ideja, ko es gribēju uztaisīt toreiz. Es varbūt tik labi arī neatceros, bet ideja bija uzdāvināt tieši trenerim to ar noteikti kaut kādu vērtību un tādu varbūt savu veidu paldies par to, kas ir darīts un par to visu atbalstu. Un es pat godīgi sakot, es biju aizmirsis par tādu, bet tad, kad Mārtiņš viņu izvilk, man uzreiz atnāca apakaļ atmiņā, no cik tur gadiem iepriekš, kad jā, es kaut ko tādu esmu taisījis, un jā, tas noteikti ir savā ziņā arī kaut kas vērtīgs ar tādu pievienoto sentimentu. Ļoti sarežģīts jautājums, bet man pat nesam uzdevā līdzīgi jautājumi, viņš ir savā ziņā diezgan dzirdēts jautājums, bet tas, kas man tajā brīdī nāca prātā, un arī kas man šobrīd nāk prātā, tas, ka pirmkārt, es darīšu to, ko es gribēšu, kas būs tas, ko es vēlēšos, un es, protams, nevaru solīt, tas būs floorballs, un es zinu, tur varbūt paša augstākajā līmenī un tamlīdzīgi, bet es varu solīt, ka es būšu izdarījis visu iespējamo, kas ir bijis manī iekšā līdz tam, un par kaut ko konkrētu runāt, manuprāt, nav jēgas, un to mēs arī redzēsim pēc tiem 5 gadiem, kad es sēdēšu šeit, un tad mēs varēsim runāt par to, kā bija šeit šodien un kā būs tad.